Nedēļa ir paskrējis vējas pārniem un esat sveicināti mūsu muzikālajā vilcienā Rīga Valka. Šovakar ciemos vīri, kuru priekšā noteikti var noņemt cepuri. Ik viens mūziķis Latvijā, kas kaut ko saprot no tā, kā ir jāpārvalda instrumenti. Latvijan, blues band, dāmas un kungi, labvakar, labvakar esat sveicināti. Labvakar. Sveicināts. Tiem, kas pilnīgi nesaprot, nekas jūs esat ne no kurienes, Jānis ir galvenais runas vīrs, viņš iepazīstinās ar vīriem īs CV par to, kas ir Latvijas blues band. Lai nebūtu visi apbižot, ja galvenais runas vīrs, visi mēs mākam runāt, viņš arī māk vervelēt. Bet tu esi solists, tāpēc es tevi ir vissmagums. Bet vienkārši ir tie, kas dziedātāji, viņš nodzied savu dziesmu pēc tam. Bet tas ir reti. Tas ir reti. Jā, tieši tā. Tad sāksim no Joniks flanga. Jeb, pazieties, ka gadu laikā, kā cilvēks ir pilnveidojis sevi, paaudzies, viņš ne tikai spēlē akordeonu, viņš ne tikai profesionāls saksofons spēlētājs, bet pazieties, kāds principā jāsaka, nu, pusotras gads, jā, kaut kur. Pusotras gadu laikā ir apgūst šo brīnišķīgo instrumentu, ko sauc hamon, tā gan ir parodīta, tas ir mazdēliņš hamondiņam, jā. Hamon, jā, no, mazā hamon pavēlnieks. Jā, tas ir Artis Lošvēls, jā. Saka labvakar. Labi, ka bundzinieks pasaka, kas jāsaka. Paldies, Roli. Tad sāksim, tad ir apakšgals, kā mēs sakām, bottom end. Bottom. Rūpjākais grupā. Jā, bet tieši tā. Bohemi, smārts kalniņš uz to basu, jē, super. Jā! Tad ir, jāsaka tā, mēs tādi divi mamuti no... Ledus laikmeti, ja, kas ir no pašas LBB pirmsdzimšanas no 2000. Gada. Šo te brāli Rolandu, ja, tad dāms un kungi, katlu pavēlnieks un Latvijas blues band visu tekstu autors Rolands Saulietis. Labvakar! Nu, protams, sevi es arī pieteikšu, ja, nu, kā nekā mūzika arī rada, ja, principā visu ordināli mūzikas autors un blā, blā, blā. Jānis Bukovskis, dāms un kungi, ja, un runas vīrs. Tu pieminēji 2000. Gads ir... Cik reiz mainījies sastāvs? Principā tā, ka tas pamats, ja, tas kodols, mēs jau kopš laika galā, ja, teiksim, roli, ja, viens ir teksta autors, viens mūzikas autors šanciem, bet tā apaudzēšana visu laiku viņš ir kaut kādā rotācija bijis, un zikā, kas notiek, viss notiek uz labi. Šobrīd jūs esat četri vai esat kādu atstājuši mājās? Guļ pārējiem. Nē, nu, nē, jo akars ir, nē. Mums ir tā divi varianti, mēs ar tā kā mazais sastāvs, kas ir šis sastāvs četratā, un tad mums ir pilnais sastāvs, kas ir ar diviem pūtējiem sešatā, mēs esam. Pirmais, ko jūs uzspēlēsiet šovakar, ko mēs dzirdēsim? Šeit ir jāsaka tā, ka mēs, principā, programmu nekad negatavojam. Agrāk mums bija, piemēram, setlists, likām, kā, bet pat tagad dziesmu arī... Dziesmu saraksts, jā. Jā, dziesmu saraksts, jā. Un ir tā, ka līdz pat pēdējiem brīdiem, mēs mums ekāpjam augšā, es pasaku, jā, visam braucam. Un tad vienkārši, lai atiet, jā, un viss dzīvo kopā ar publiku, jā, un tāpēc arī šodienai mēs esam sagatavojuši neko, jā, kas ir konkrēti. Kā būs, tā būs, jā, bet nē, nu, kaut kāds kodoņš mums ir, un šī dziesma atkal jau miljonajā versijā, jo, kā mēs labi zinām, blues notīs nepierakstīs, un tad pirmā dziesma ir mūsu paša kompozīcija ar nosaukumu Are You Ready? When we up
give it a shot, baby. Oh, don't you feel the same? Oh, don't you feel? Oh, don't you feel the same? Don't be so tight, 'cause everything's gonna be alright. Latvijas Blues Band šī vakara viesi, vēlreiz labvakar visiem tiem, kas pieslēgušies TV ekrāniem tikai tagad. Talantīgi puiši, ko lai saka? Es domāju, ka jūs piekritīsiet. Cilvēkam patīk šāda mūzika, noteikti zina, ko jūs darat, kas dzird jūs pirmoreiz, tiem būs iespēja izbaudīt un iemīlēt jūs un pārliecināties, ka jūs lieliski pārvaldat savus instrumentus, nebeidz to atkārtot. Kādas aktivitātes, kas ir plānotas? Nu, pat jums bija viens festivāls Latvijā. Brīnišķīgs festivāls pirmais un noteikti ne pēdējais, mēs tikai ieskrienamies. Tā būs tradīcija. Protams. Pastāst tiem, jā. Kas nezin, kas tas tāds bija, kur bija. Tas ir tāda R&B Blues festivāls Ropažu pagastā un aicinām savus draugus un viesus no visas pasaules, jo kā nekā mēs ar 17 gadus vazājāmies pa visu pasaules festivāliem apkārt un ir laiks. Cik daudz to viesu šajā festivālā jums bija? Nu, šajā festivālā mums bija, cik te nu bija, sešā grupas, jā, kā skaitā no Nigērijas, no Amerikas, no Itālijas, no brāļi igauņi un arī mūsu pašmāju mākslinieki. Vācija arī. Kas ar Leišu būs? Leišu plānojas uz nākošo gadu. Nu, mēs tā zinām, ka lai uzreiz neizšaut visu ārā, jā. Jā, bet jau nākošo gadu var pateikt, jā, ka tas būs 16. jūnijas. Tā kā sakojam informācijai, R&B Blues festivāls. Jā. Uz Latvijas simtgadu tieši, nu. tieši viena kādu dziesmu latviski. kas vēl pa plāniem ir? Kur jūs varēs baudīt, redzēt vēl augusts mums priekšā, jā, septembrs? Augustā mēs esam Šveica, augustā starp citu tāms un kungi nāciet uz Krasmalu, jo Latvijam Blues Band atkal pēc nelielu pārtraukumu būsim Rīgas svētkos, aha, pilnā sastāvā, uz lielā skatuves, bliezīsim uguņus Daugavas krastā. Poši. Tad arī varat līdz braukt uz Šveicu mums, un jā, tad arī principā septembris arī... Tie, kas mūs skatās Šveicē, tad zinat, ka, kur jūs atrast, kur jūs tur būsiet? Kaut kur tūl Bādenē. Bādenē. Kas tad to nezinu? Nu, kas tur no Cīrīgas, tur viens tur... Protams, kas tad te no Valkas līdz... Un tad, principā, visa informācija es tā arī no galas nepateikšu, bet ir šādi tādi pa kaut kādām... Bija jaunažotas pilī, ja nemaldos, tad arī būsim atkal Vācijā, būsim labajā Fontikā, Liepājā un tā tālāk. Tā kā, nu, principā, labāk ir sakot, ja kur? Mūsu mājaslapā informācija latvianbluesband.com. latvianbluesband.com. Jā. Tur arī var atrast visu informāciju. Visu informāciju par končiem. Tur jūs arī var aicināt, var jums aizstūst kādu e-pastiņu. Protams, jā, droši varat rakstīt mums un arī mēs esam... Jūs braucat pa Latvijas no novadiņiem? Tā jā, starp citu, jā, mēs nospēlējām, esam bijuši arī pilsētas svētkos, mūs aicina kā koncerts un mums ir ļoti laba sadarbība gan ar Jēkabpili, gan ar Krustpili. Esam bieži viesi tur, Ventspils, Liepāja, tā kā sekojot informācijai, mēs, jā, Valmierā, viss kaut kur, jā. Kur vien cilvēku mūs gaida, tur mēs braucam. Ar ko turpinām? Turpinām mēs ar brīnišķīgu kompozīciju no, tas bija Willie Dixons, ja? Jā, Willie Dixon, šī te arī jau ir pavisam cita versija, jo mūsu pirmajā albumā viņš ir pavisam savādākā versijā, bet ļoti mīļa un forša dziesma par to nelabo. Evil, Willie Dixon. We'll be right back.
I'll see the cheaper. Evil is coming on room. I'm warning your brother. You better watch your happy home. If you're long way from home, can't sleep at all, you know I'm not the mood. Lord, I was cooking in a stall. Lord, I'm seeing that evil, babe. Well, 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 live this home, going on wrong. I'm warning your brother. Well, you better watch your happy home. And she hunts for love who's slow. Grab the first thing smoking if you have to hold on. Light out evil, baby. Oh, evil is coming wrong. Latvijas bluesband, puiši, cik viegli vai grūti ir iemācīties spēlēt tā, kā jūs varat blūzu? Var tā apsēsties tagad, es no roka scēnas, tagad izdomāju pēkšņi tā, viss. Nu, es esmu sapratis, ka tā ir man lieta. Es domāju, ka visu var iemācīties. Zin, kā Tāls Gžibovskis teica, ja cirkā lācim var uz vienu riteņu iemācīt braukt, tad nu, cilvēks plus minus visu var izdarīt. Ir tikai tā gribēšanas vaina, cik tu ļoti gribi un viss. Pārslēgties, es domāju, ja tu jau spēlē kādu mūzikas instrumentu sevišķi, nu, vienkārši jāklausās, jāmācās, jāspēlē, jādara un viss notiksies. Visi caur šeien jau tagad, jau tie materiāli ir pieejami. Ja caur galvē, šeien. Arī otram tam arī ļoti jāpatīkās. Skatoties uz jums tādu sajūtu, kad nu, Dievs dod katram Latvijas popmūziķim būt tik dziļi tanī, ko viņš dara, skatoties kā uz jums. Es gaito brīdi, kad viņi arī ar grimasēm man pastāstīs, par ko viņi dzied, bet nē, tā pie mums tā ļoti, tā diezgan, nu tā, jūs ļoti katram, emocionāli varbūt, varbūt viņš iekšēji ļoti, ja, un pēc tam, ja kā tu redzēji, kad sviedri gāžas, ja, un varbūt viņš iekšēji vienkārši vārā. Tam vajadzētu būt, bet pa brīžam mūsu popmūziķiem nekas negāžas.
izdzīvojas ne iekšēji, ne ārēji. Tik vien ir kā tāda... Iebalzamēti. Arī var būt. Arī var būt. Tu var pasniegt svīšanas meistarklases. Uzskatos, jā. Jā, varbūt, lai viņi nāk pie tevīm. Tātad, kas ir jādara, jā. Lai tā būtu? Mēs pirmīt pieminējam, ka ir arī instrumentāla skaņdara, ko jūs spēlējat. Tās ir jūs paši dziesmas vai tie ir kaut kādi firmas gabali gatavi? Pārsvarāju arī mūsējās. Vai... Visādi ir arī, ko uz vietas uz skatūs, kā mēs tās pasviež ideju un tad jau apaudzējam kopā. Koncept laikā. Šitā, starp citu, jā, tas bija viens... Kas būs tagad, kas jā? Būs tagad, jā. Šī dziesma, principā, jā, atnāca mēģi, veču rekur ir. Mans tēmiņi visi, un pēc tam jau kop un aizgāt. Mhm. Cik procentuāli ir jūsu dziesmas un ne jūsu dziesmas koncertā? Zini kā, tur man liekas tā, ka baigi mēs skatāmies pēc situācijas. Ja, pēc publikas? Pēc publikas viens arī pēc tā koncerta vai kāda formāta. Ja tas ir, piemēram, kaut kāds vairāk bāriņš, visu, kur cilvēki tur grib pasēž, padzer, iedzer alīm. Dzirdēt klasisko blūzi. Tur ir vairāk tāds, bet, protams, lielie festivāli, visu, kur ir tur nevienam, nu nevajag, ka nāk pieci bendi un spēlē tur vilīdi. Tur, rādat, tur ir jāspēlē orģināla mūzika. Ko bundzinieks ir sacerējis? Tur jau, tu, principā, jā, tur, principā, gaida tikai tevi ar tavu ordinatāti. Ja, kā Karls Džonsons mums savulaik teica, ja, Čikāgas blūz leģenda. Ja, ka nobody wants another B.B. King or Stevie Ray Vaughan. Nevienam nevajag vēl vien B.B. King vai Stevie Ray Vaughan. Tas ir labi, ka tu zini to štēli, ja, bet nu, viens pret vienu tagad kapāt, nevajag, jā. Instrumentāls skaņdarbs no Latvijas Blues Band ar nosaukumu James. Jā! We'll be right back.
Latvijas blues band, dāmas un kungi, lūk, ir vīri. Lūk, kas jūs var ievest blues pasaulē. Klau, kur var nopirkt to, ko jūs spēlējat? Labs jautājums. Šodien jau viss, protams, internetā kaut ko skatās, meklē, kur var nočiert. Kā vislabāk ir nāciet uz koncertiem un tur pie mums arī pērciet. Ar visiem parakstiem. Bet veicītī kādā ir kaut kas, jūs tā pa laukiem esat izdalījuši diskus, plates, plakātiņus. Pa laukiem gluži, nē, bet ja nemaldos, tad randomā bija. Jā, bet kas tur ar to randomu ir, es tā nezinu, jā. Ar randomu viss ir kārtība. Jā, tikai viņi pārvāca. Citā vietā, jā. Tad tur ir, jā, lūdzu, jā, tur ir. Rīgā kaut kur var meklēt. Tas jā, Rīgā. Vai caur internetu var kaut kur iegādāties, kāda jūsu produkcija protams, ir? Protams, jā, internetā ir visus diskus var nopirkt gan ne Spotify, bet Amazonas un iTunes un viss. Un jūs bet ja taustāmā veidā, tad arī, piemēram, mums ir sadarbība ar Vāc kompāniju vien, kas ir, kā tur bija Beer Records vai, jā. Un viņi tieši šo te, kad internetā tu pasūti un tev atgādā uz mājām. Es saprotu, tā veikala štēle arī kaut kā, nu, bišķiņā. Klibo nu, Latvijā, jā. Nu, ne jau man tev stāstīt, kā jā, tur jā. Ir visu un bet, ko, nu, jā. Bet, cilvēki, protams. Nē, cilvēki, protams, interesēs, bet tas ir jā, mēs Rīgā ļoti daudz muzicējam un arī jebkuros citos koncertos, kur mēs esam ārpus Rīgas vai ārpus valsts, jā, teiksim, cilvēkam pat patīkamākā, mēs arī no skatuves sakam, nāciet, mēs nofočēsim, mēs parakstīsim, viss, nu, ideāli, tieši un tas iet rūkdams, ideāli. Tas sāk jautāt mājaslapā, tā kā oficiāla veikala sadaļa tur nav, bet, protams, var uzrakstīt. Droši, es domāju, uzrakstīt. Mēs vienmēr, jā, esam atsaucīgi un aizsūtam pa pastu vai kā vien grib, jā. Uz Ziemassvētkiem bieži vien ir bijis mēl vai var dabūt, ir nav problēmas, visi jā, kur mums ir delivery man, piegādātājs, atbildīgais par pastu lietām. Viņš tāds arī izskatās mazliet. Mazliet pēc ļoti atbildīgs. Pasnieka. Tik soma vajag, ja pasnieka. Soma tev vajag tikai. Spēlējot visu laiku, lai visi zina. Ā, tas ir tas džeks, kam tik ir jāsaka. Tik izvēl kāda rekura. Vienu roku un vicinu disku. Tas ir metējs. Publikā disku metējs. Ievetējs. Tas ir ļoti labi. Klau, man liekas, ka jūs... Nu, es varbūt negribu salīdzināt, teiksim, ar klasisko mūziku, kas ir ļoti daudz ārzemēs pabijuši, bet man liekas, ka jūs esat nākamie uzreiz, kas ir visvairāk spēlējuši ārzemēs. No Latvijas mūziķa. Nu, nav jau it kā nekur tāda oficiālā statistika atzīvēt, bet tā varētu būt. Atbrauc manā darba istabā pasies, man ir nolikts atlas, jā, viss kalendārs, un es praužu tās vietiņas, kur mēs esam bijuši. Un es tā tā, vai ne... ir kāda vietiņa, kur jūs neesat bijuši? Āzija, principā, ir mazi, jāteiksim, dziļāk, kas ir Ķīna, Japāna un tādas lietas. Jāteiksim. Tur nav spēlēts. Skatos, tas kaut kā neviens iespraudīts, tur nav ielikts, jā, kaut kā, bet štati jau tā draibāk ir, jāteiksim, Eiropa vairs nav, kur spraust vairāk. Kas ir Krievija plašo? Esam bijuši. Ir būts tālāk. Mums kā pat esam bijuši, jā, un, protams, ir galvaspilsēta, ir būts nevienreiz vien, jā, ir būts, jā. Kaimiņi, viss Eiropa, viss ir izbraukāts. Viņi, ka laikam Francija nesam tur paspējuši, kaut kā nesam paspējuši. Bet, nu, cerams, ka kaut kādas ievirzītas jau ir, tā kā cerams, ka sabīdīsimies jau uz to galvu. Bet, principā, jā, bet paskatījās, ir tādas neordinājums un netradicionāls vietas, kā, piemēram, Ēģipte, Kairā, ja ir spēlēts, tad ir Uzbekistānā spēlēts, ja, blues, ja, un tā kā, un starp citu arī tur džess, viņiem ir tīri okay, ja, Uzbekos, ja, tā kā, nu, sāk tādas, nav tikai tādas populāras, ja, Vācija, Skandināvija. Jā, kas ir vecā Eiropa. Jo, vecā Eiropa, jā, teiksim, šis te... Vai Amerika tīri. Kur šī te mūzika, jā, piemēram, ļoti, ļoti ir augstā cieņā, jā, piemēram, vāciešu vecē vispār. Man liekas, ka uz katras tūra, jā, ir katrā pilsētiņā ir maz blūza vai džez bāriņš, jā, un tur... kā tagad mūsu septembrī būs tūrīt, ja tur nav tā, kad šeit piezvanu uz Lēšiem klasies, nu pirmdien, otrdien konsta, tad pateiks, "Va, tu traks, pirmdien, otrdien, jā." Tur, kā brauc, pirmdien, otrdien, trešdien, ceturtdien, piekdien, sestdien, svētdien, pirmdien, otrdien, viss notiekās. Tur drīz, man liekas, drīz, ja nekas īpaši valstī nemainīsies, pirms būs tā, nu mēs te gribētu tā kā koncīt, kas tu, traks? Te jau neviena nav! Starp citas to vēl! Vienīgi to... mēs te, es un apkopēju atnāks. Jā, un garderobis būs. Un garderobis, labs koncerts. Vienīgi, kas ir, jā. Dievs nedod. Klau, kur skan vislabāk blues? Šeit. No Latvijas blues band. Kā tu to domā, kur skan vislabāk? Kur jūs jūtaties, ka no tā kā šajā valstī skan, nekur citur neskan? Zini, kad man liekas, tā nav, tāpēc, ka tas ir tas emocionālais stāvoklis. Viņš var būt vienreiz tev tanī īpašajā vietā, nu super, un nākamajā reizē tu var justies kā pēdējais. Jā. Nebūs, un lec no ādas ārā, un nav. Tādas vienas vietas, vienas nav. Formulas nav. Jūs zināt, teiksim, uz Poliju tur vienmēr ir. Protams, kad ir vietas tā, kur patīk, jā, atgriezties. Jā. Un kur, varbūt publiku varētu runāt tieši. Kur ir vislabākā publika?
Arī tā, ka par visu labāko, ne, bet, nu, zini, nu, jāsaka, Latvijā vēl mazliet ir jāaudzina, ja, kaut vai šeit, nu, ir jau, nu, jā, tiksim, nu, jā, bet būs, tieši konkrēti. Arī, es domāju, pat arī, kad ir džez mūzikā, nu, tur, tiksim, arī, kas nāk klausīties, ja, nu, uh-huh. viņi jau zina, kā uzvesties un tam, jā. Bet tā, viss, kas ir, sākot Vācija, Šveica, Itālija, viss Skandināvija, viss tur, tur nav publika jāmāc, un tur viņi zina to drēbi. No pirmajām notīm. Pirmajām notīm, jā. Cilvēki dejo. Un viņiem ir pilnīgi vienāk, cits pats nav dzirdējis. Viņš pat nāk ar tādu interesi Latvijam būs, bet dažreiz pie mums ir tā, tā nostāja. Ai, kas tas pēc? Ai, leiši, jā, jā. Nē, nu skaidrs, jā, ja tur nav kaut kāds mega Uber, jā, bet, nu, vecīt, kā tu vari zināt? Nu, kā tu zini, kas tur ir, no? Jā. Un mēs to esam entās reizes pārliecinājušies, kaut vai saka, kā ir Skandināvi izaugušie, ja, Norvēģiem, kas pa grupām ir, jā, un kā Džeki Kapā tur vienkārši. Mēs pat esam izmalušies cauri pa visu Eiropu, visu pasauli, visu it kā redzējuši, bet pat mēs atklājam priekš sevis grupas jaunas, teiksim, ko mēs mēģinām uz mūsu nākamo festivālu dabūt grupa no Dānijas trio. Un nezinājām tādu, nezinājām. Bija pārsteigums patīkams, ieraudzījām internetā netīšām opā, kā čaļu kaplē. Bet jāsaka, tieši super. Tā, visu pistā ritma funkcija un viss ir jāsaka, reku, vēl vien John Mayers Eiropā, naturāli. Nu, vienkārši, nu, līmenis tāds ir lūdzu, un nevien vispār nekāds nevienam neizsakošs nosaukums. Tā kā ir jārok un nāk tie talanti. Tā kā... Jā, tas, ka nav baigais vārds uz plakāta vai banneri, tas, tas nenozīmē, ka nebūs labs un super kvalitatīvs pasaka. Jā, ļaujamies vēl jūsu talantam. Nākamā dziesma. Orģināla kompozīcija bija? Jā, orģināla kompozīcija, jā. Take that. Take that.
noslēdzot mūsu sarunu, mazo koncertu, cik atsaucīgi jūs esat, kas grib mācīties, teiksim, jaunie prasa padomu, kā vispār ir, jūs tā pieņemat kaut kādus skolniekus, nu es domāju, kad ik viens no jums ir šobrīd tādā līmenī, ka var jau nodot savu zināšanu tālāk. Ja prasa padomu, protams, ka nekad tieši vienam blūzāk, padomu tieši, neatteiks, jā, bet nu, cik ir to prasītāji, tas jautājums, jo pie mums ir tāda, es pat teiktu, anomālija, kad visi jaunie mūziķi, kas kaut ko dara un grib nopietni iet, visi iet uz avantgarde džezu. Tā ir, nezinu, vai tā ir modas lieta vai kaut kas... Vai kaut ne, bet tāds. Tā ir pasies jauns, jo es saku, mēs jau lēnām sākam sev uzskatīt, ja, par kaut kādu, zini, tādu mamutu izmirošu sugu, jo, ja, piemēram, mums turpinātāji, nu, nosauc vēl kaut kādu jauno, teikt, labi, mums jau ir, man 35, ja, nu, teiksim, nu, iet uz priekšu, ja, nu, kādu 18 gadīgo, kas tad blūzi. Es tieši par to gribēju dzirdēt no jums. Nu, nav, viss. Vai ir šobrīd? Kā Rolands pareiz arī teica, visi ir kaut kādu pasitušies uz džezu, visi tagad arī viens kaut kas spēlē. Jaunais modas bļāviens. Laikam, jā, es braukšu visi, jā, es braucu mācīties džezu spēlēt. Nē, nu labi, džezu, nu okei, okay, lai tev izdodās. Visu cieņu, visu cieņu, protams, jā, bet, nu, atbildot stāvu jautājumu par tiem, par to mūsu lietas turpināšanu, tā kā īsti neredzās tā baigi nekādi jaunie censoņi. Niša brīva. Uz priekšu jaunieši. Niša brīva, jaunie uz priekšu, kas grib spēlēt blūzu. Redz, kur reāli pipari, kas jums var parādīt un pastāstīt, kā tas ir jādara, un tas nav maz. Jo vēl pēc kādu laiku jūs būsiet pavisam, pavisam veci, un tad jau jūs vairāk neatcerēsieties un pirksti. Un arī vairāk neko negribēsies. Un arī vairāk tad zvanīs tie jaunie un teiks, nu vai tagad tu var, tagad dēliņ, jau es tev neko vairs nevar parādīt. Es vairs parunāt. Ne? Parunāt, kur vēl parādīt, var jau tie pirksti nekastās. Nē, nu tad atliks tā, kā mums bija. Neiksim, labi, mēs jāsaka tā, dzimuši tajos laimes krekliņos, jo to skolu, ko mēs izgājām blūzu klubā, jā. Tas bija vienkārši fenomenāli katru otro nedēļu spēlēt. Bet tur viss ir beidzies, jā? Tur, bet diemžēl ir beidzies. Nav vairāk. Bet Latvijā blūz kluba Latvijā kā tāda vairs nav vispār nekur. Nav. Un ļoti žēl, bet jā, liels paldies ir par tiem, kas visu tur turēja, šo te drēbi un kas, principā, jāsaka, izaudzināt. Līdzekļiem to uzturēja. Jā, izaug, tur principā izauga arī Latvijas blues band un no turienes mēs arī nākam. Protams, tas ir viena lieta, ka tur bija tā praksa, kur spēlēt, otra lieta, kā jau mēs jau runājam, ja, kad ir viena lieta ir šeit ir. Jā. Un tagad pie šī gadsimta un pie šīm iespējām vecīt ņem un klausies. Ir, jau, principā, es jau varies. Esmu akardionis, tā gič un bass, es nekur neesmu mācījies. Visi ir gāju šeit un šeit. Tā kā turpin rakt un viss būs. Tā kā izdarīt to var. Nu jā, kā minēja, ja Lācis brauc uz vienriteņu, tad Latvijam blues band ar kadiliem. Vajag tik gribēt. Vajag tik gribēt. Bet pie mums jau ir tā problēma, ka mēs gribam visi briesmīgi ātri. Nu, dikti ātri mums gribas. Jā, dikti. Aizmies pie tevīm pamācīties. Nu, es esmu gatavs. Zin, kā ātri var uz veikalu aizskriet. Nu, pēc. Un arī? Man arī prasa viņš, bet vecīti, kā tu tā dziedi? Va, pamāci, es gribu ar tā. Es saku, nu ko pamāci, es saku, vecīti, 17 gadi. Es saku, un vēl pirms tam, jā, un vēl ir ko iet un iet un iet un darīt ņēm. Un dziedi, sāc ir, o jā, nu tad, zin, tā atnāca otrreiz, jā, skaidrs visi. Kad tā lietas, gribēs, ir jāiet uz džēs avantgārdu. Vienalga, tā ir mūzika, vai tu gribi būt Kristaps Porziņš, nu tu vienā dienā nekļūsti vai gada laikā par nu, kaut ko tādu. Pirmām kārtām sāksim ar to, ka ir jāizaug. arī jā. Tad ir tāds sīkums, kā jāgrib spēlēt bumba. Ja, jo pie mums bieži vien ir tā, ka cilvēki īsti nesaprot vispār, man liekas, ko viņi grib, un viņi staigā, jo šausmīgi moderni tagad ir eksperimentēt, meklēt sevi un tā tālāk. Tas viss ir ārkārtīgi skaisti, bet nu, ja cilvēks sev nepārtraukt meklē, tad kaut kādā brīdī vajag nu, bišķiņi sāk pierakstīt, kur tu esi eksperimentējis un sevi atradis, jo, ka neiet jau pa kā trešo āmeni. Bieži vien, man liekas, meklējot sevi, tu pazaudēsi sevi. Tu jau esi pazaudējis ne tikai sevi, tu esi pazaudējis arī zinteni. Ja? Jo, es saku, mums grupā arī ir visu laiku, viss ir gājis ar lielu disciplīnu un caur arī tādu reizi varbūt piespiešanos. Ja? Kad šeit ir tas stāsts, ja? Kad varēja tajā pašā laikā iet vienkārši, nezinu, meklēt sevi. Spēlēt šlāgerīt un tādīt naudu. Jā, sākotnē mums bija trīs reizes mēģi nedēļā un piekdienas spēle, sestdienas spēle. Tas bija jūsu darbs. Tās bija mūsu, tā, mēs gājām uz ko, un arī tā pat braukāšana kaut kur apkārt, kur mūs pamana. Tikai lēnām tagad sāk kaut kur tev pamanīt. Tas ir pēc tur cik gadiem? Nu, principā 12-13 gadi pagāja, kamēr tu vispār sāc pamanīt tev kaut kur Eiropā un tamlīdzīgi. Nu, tā, lai kā tevīm sāk rēķināties. Jā, bet arī ir jāmēģina tā, ka zin kā, tev met pa durvīm ārā kā pa logu iekšā. Jābūt nekaunīgam, jābūt. Bišķiņ jābūt. Jā. Un ja kāds domā, kad, blūzā
tas jau viss baigi elementāri. Tur jau taču nevēl, vecīt, tur valda tādu vilku likumu, un tur valda arī mūsu, kā saka... Cilvēks ir un nauda paliek cilvēks. Nauda pa priekšu, jā. Cilvēks ir un paliek cilvēks, tā kā no tām īpašībām mēs nekur neizbeigsim. Es saku milzīgi paldies par šo jauko koncertu. Paldies. Izdevās mums izķert jūs Latvijā esot un pavizinājāmies mēs mūsu muzikālajā vagonā. Uz 100 gadi, noslēdzot sarunu, ir kas īpaši plānots? Kāds disks, kāda dziesma, kaut kas uz Latvijas 100 gadi, tomēr visi ballēsimies, ņemsimies. Nu, tad mēs paskatīsimies, kā visi ballēsimies. Beidzot, nevis arī šansa. Beidzot. Jo vienmēr mēs arī šansējiem daramies. Ar sievām un draudzenēm un bērniem aiziet uz koncertu. Jā, kaut kas noteikti būs, kā teica, kāda dziesma vai kaut kas būs, bet mēs parasti cenšamies neieplānot tādas lietas, viņām jānāk ir organiski. Un jo ir bijis pieredze, ka, teiksim, tu mēģini spiest, jā, un tad tu izspied un saprot, ka jāvalk apakaļ. Izspied, pasties un... Jā, vēl kā apakaļ. Kur tik? Mūsu un Arta kustības. Es saku jums paldies par uzmanību. Šis bija jauks vakars, lai arī jums turpinās tikpat jautru noskaņu uz tikšanos pēc nedēļas. Viss labā tā. And something